Caur spēli uz nopietnu komandas darbu. Tā varētu raksturot Madonas novada pašvaldības īstenotā projekta darbinieku kapacitātes paaugstināšanai gaitu. Piesaistot Eiropas sociālā fonda līdzekļus, Madonas novadā tika veiktas pašvaldību darbinieku apmācības. Mums bija apmācība ciklas pašvaldību darbiniekiem, bija apmācības par projekta sagatavošanu un ieviešanu, par būvniecības tiesiskuma regulējumu projekta ieviešanā un par iepirkuma procedūru projekta ieviešanā. Tas bija pirmā aktivitāte, nākamā bija komandas saliedēšanas apmācības, lai saliedētu pašvaldības darbinieku komandu vienotā projekta ieviešanā. Madonas novada vadība atzīst, ka galvenie ieguvumi ir ne tikai spēja rakstīt projektus un metodiskā materiāla izstrāde, bet arī ieguldījums cilvēku resursos saliedējot komandu un darbinieku savstarpējās sadarbības veicināšana. Pirmkārt, jau ar ko šis projekts ir bijis atšķirīgs, tad šis ir viens no tiem retajiem projektiem, kas ir ieguldījums nevis infrastruktūrā, bet ieguldījums cilvēku resursos mūsu darbiniekos. Un tas ir tādā ziņā ļoti, ļoti vērtīgs un neatsverams. Ja. Bija iespēja gan saliedēt kolektīvu, kas ir ļoti svarīgi, jo darba dunā katrs strādā par sevi un šī komandas gara reizēm pietrūkst, ja, kas bija ļoti vērtīgs šajā projektā. Plus otrs tīri profesionālā apmācība gan attīstības nodaļas speciālistiem, kas jau strādā augstā līmenī, gan tiem speciālistiem pašvaldības teritorijā arī pagastu pārvaldēs, kas tikai pirmos soļus projektu ieviešanā, iepirkuma dokumentācijas sagatavošanā, kad bija dažādi līmeņa apmācības un visi kaut ko no šī projekta paņēma. Projekta īstenošanas gaitā pašiem dalībniekiem interesantākā šķita tieši apmācības komandas lēmumu pieņemšanā, lai sasniegtu kopēju mērķi. Šīs nodarbības norisinājās caur aizraujošu spēli, kad likās, ka kopēju lēmumu pieņemt nemaz nav iespējams. Cilvēciskie iegūmi ir tas, kad pabūt kopā visai komandai un redzēt katra varbūt stiprās puses, ko mēs ikdienā nemanam un izmantot to turpmākajam darbam, ar kuru tu vari būt vienotā komandā. Un arī tieši šie te praktiskie treniņi, kas visā apmācību laikā tie deva to tādu komunikāciju savstarpējo, kas noteikti tikai par labanāku turpmākajam pašvaldības darbam. Madonas novads Aulešs bija aktīvs jaunu attīstības projektu ieviešanā. Apmācību cikls par pašvaldības kapacitātes paaugstināšanu Eiropas Savienības un citu ārvalstu finanšu palīdzības līdzfinansēto projektu un pasākumu īstenošanai ne tikai nostiprināja esošās zināšanas, bet ļāva atklāt arī daudz jauna. Nodarbībās gūtās zināšanas ir apkopotas brošūrā, kas turpmāk pieejama ikvienam pašvaldības sistēmā strādājošajam.